Pēc daudziem bērniņos pavadītiem gadiem pie ieejas zālē ir atgriezusies vēsturiskā Straumēnas iedojuma lāde un kopā ar to Straumēnu īpašumu pārvaldīšana latviešu rokās. Valsts svētku svinēšana ierasts sākt ar svētbrīdi, kam seko Latvijas prezidenta runas skatīšanās un Latvijas himnas kopīga nodziedāšana. Svinīgā daļa noslēdzas ar latviešu organizāciju pārstāvi uzrunām, kam seko koncerts ar kora dziesmām, jauno izpildītāju un folkloras kopas priekšnesumiem, dejām bērnu un pieaugušo deju kopu izpildījumā. Kādreiz mēs bijām vieni paši, kas sniegām kaut kādu priekšnesumu, un tagad ir burvī, ka mums ir tik daudz dejkops un bērnu un tā tālāk. Tā kā tas mums vēl ļoti patīk piedalīties, protams, tas ir tā godliet. Būdam šeit trimdā, mēs gribējām, lai Latvija varētu atgūt savu brīvību, neatkarību, cik ātri vien viņi varēja. Un tamdēļ es teicu, ka šie svētki 18. novembra valsts svētki mums ir ļoti, ļoti nopietni. Taču koncertu baudīja ne tikai latvieši. Bija ieradušies arī citautieši, daudzi no tiem pirmo reizi. Man ļoti patika. The dancing was amazing. Dejotāji bija vienreizēji. Laiks, kas ieguldīts, lai to varētu šādi pasniegt, bija vienreizēji iepazīties ar latviešu kultūru. Tas prieks, ar kādu viņi to darīja, un priekšnesuma dažādību, ko varēja šovakar baudīt. Tas bija patiesi brīnišķīgi. Es esmu šeit pirmo reizi. Mans dēls draudzējas ar latviešu meiteni. Tāpat kā Latvijā, koncertu ierasts nobeigt ar kopīgi dziedātu Pūt vējiņi. Te ir tiešām daudz latviešu, kas visi mīl Latviju. Un viņi grib būt kopā ar savējiem un izbaudīt to vienu dienu gadā, kad vairs nosvinēti. Pēc svinīgās daļas varēja sākties groziņu vakars ar dejām iemīļotu latviešu dziesmu pavadījumā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Straumēniem, Lielbritānijā.